Re, viss ēters ir te! Latvijas Nacionālais teātris ir mūsu valsts līdzgaitnieks un reizē arī sava veida spoguls, uz kuras skatuves tiek parādīti tās ikdienas sāpes un sapņi. Šajās dienās teātris svin 100 gadi. Tā vienmēr ir bijusi skatuve, kura pievērš uzmanību latviešu dramaturgu darbiem, svaigi interpretē pasaules klasiku un kas pēdējo gadu laikā ir nostiprinājusi augstus teātra mākslas kvalitātes standartus. Es domāju, ka Nacionālais teātris objektīvi runājot šobrīd ir ļoti labā formā. Objektīvi runājot, līdz ar to par lielām izmaiņām šobrīd runāt, tas manuprāt, ir neprātīgi, to es esmu teicis jebkurā intervijā. Un manuprāt, lai cik tas patētiski arī neizklausītos, tas ir vajadzīgi. Tas, ko mēs darām šobrīd, ir vajadzīgs. Es uzskatu latviešiem Latvijai, kā valstī. Par godu jubilejai ir tapusi Lindas Ģībietes dokumentālā filma Dienišķais teātris. Autori to veidojas kā māksliniecisku ieskatu teātri ikdienā, kurā visi darbinieki ir vienlīdz svarīgi un bez kuriem nav iespējams neviens iestudējums. Tāpat atzīmējot 100 gadi teātra muzejā ir tapusi tematiska izstāde, kas būs ieskats spilgtākajos Nacionālā teātra vēstures posmos. Savukārt apjomīgāku ieskatu par teātri iespējams atrast vietnē 100teatrs.lv, kur tagad pieejama informācija gan par tā vēsturi, gan personībām un iestudējumiem. Tomēr svinību kulmināciju gaidām šo sestdienu, kad uz Nacionālā teātra skatuves kāps visu paužu aktieri un vienosies 100 gadu svētku koncertā. 5 minūtes līdz izrādes sākumam. Izvēlējāmies dziesmas pēc tās arī iemīļotām arī izrādēm. Tas bija viens, ko cilvēki atpazīst, piemēram, iemīļot izrāde Ezeriņš, ja, kas skan mūziku no Ezeriņa, vai tagad pēdējā izrāde man 30 gadu, kas ir Pauls, un mēs šodien viņu klausāmies un jauni cilvēki viņu klausās. Mēs mēģinājām atrast tās dziesmas, ko aktieriem arī ir patīkami klausīties, ne tikai klausīties, bet arī dziedāt. 100 gadi ir iemesls svētkiem, taču teātris turpina dzīvot un attīstīties, kā to ir darījis arī pirms tam. Bijušais teātra direktors, tagad izpilddirektors Ojārs Rubens šo laiku vērtē kā būtisku, jo teātra kolektīvā ienāk jauni cilvēki. Ļoti maz ir tādi, kuri mēģina kaut kā savas ambīcijas, kaut gan šī profesija ir ego profesija, sevišķi aktieros, kuri mēģina savas ambīcijas likt pirmajā vietā. Nē, viņi ļoti veiksmīgi iekļaujas un skatās uz kopējo programmatūru, kādā veidā teātris iet. Tā kā es skatos ar ļoti, ļoti lielām cerībām uz jauniem cilvēkiem. Jo, principā, ja tā nedarīs, tad jau nav vērts dzīvot. Tā kā svinību kulminācijas svētku koncerts būs vienreizais pasākums, tā skatītāja vietas būs paredzētas paša teātra ļaudīm un draugiem. Tomēr to vērot būs iespējams arī ikvienam Latvijas televīzijas skatītājam. Nepalaidiet garām šo sestdienu LTV1 21:25. Jānis Lācis, Oto Elts, Latvijas televīzija.